Kopš Andrejsalas teritorija ostai nav vajadzīga, ekskluzīvā vieta blakus pilsētas vēsturiskajam centram ir identitātes meklējumos. Bijuši plāni veidot laikmetīgās mākslas muzeju, vēlāk arī koncertu zāli, taču nekas no tā nav realizējies. Jaunākie attīstītāji plāni šeit ir grandiozi. Faktiski plānots izbūvēt jaunu Rīgas apkaimi, kurā būšot vairāk nekā 6500 dzīvokļu, arī vietas birojiem, kultūrai, izbūvēta promenāde. Atrasts arī naudas devējs, kāds investors no apvienotajiem Arābu Emirātiem, kas gatavs šeit ieguldīt miljardus. To paredz memorands, ko investors Mohameds Ali Alabārs no kompānijas Eagle Hills parakstīs ar Rīgas mēru Vilni Ķirsi. Dokumentā rakstīts, ka pašvaldība būs atsaucīga. Dažādu saskaņojumu un atļauju sniegšanai solīts zaļais koridors. Pirms pāris mēnešiem Alabārs jau pavīdēja ziņu virsrakstos Latvijā cita projekta sakarā. Arābu investors solīja naudu futbola stadionu būvniecībai. Startotiskā futbola asociācija FIFA ir piesaistījusi viņu kā tādu investoru, kas varētu investēt, palīdzēt gan futbola stadionu būvniecībā, ne tikai Rīgā vien, bet arī citur. Mēs visus dokumentus, kas saistīti ar to, ko viņš lūdza, esam viņam aizsūtījuši, pašlaik nekādu atbildi neesam saņēmuši. Tā kā skatīsimies, vai šis projekts vispār attīstīsies. Savukārt jau daudzus gadus investoru pazīstot Saeimas deputāts Ainārs Šlesers, kur ar Andrejsalu saista biznesa intereses. Vai jūs piedalījāties viņu piesaistē šim projektam? Es esmu ar viņu vairāk kārtīgi ticies, un es teikšu tā, ka mans ģimenes uzņēmums ir saistīts ar šo konkrēto investoru, jo Arābu valsts tās ir sarežģītas valsts, un pārunas notika ļoti ilgu laiku, bet tā kā es atrodos politikā, tad šodien man nekāda komunikācija ar Arābu investoriem nenotiek. Šlesera ģimenes locekļiem piedrošais uzņēmums ir Regma Group, kam caur virkni citu firmu pieder puse daļu Andrejsalas attīstītājā Rīga Port City. Otra puse ir ekspremjera Andra Šķēles ģimenes locekļiem. Arī pašam Šleseram piederēja 10% Regma Group daļu, taču no dalības viņš izstājās 2021. Gada 21. Martā. Divas dienas pirms prokuratūra arestēja viņam un Šķēlem oficiāli piedrošās kapitāla daļas digitālās televīzijas krimināllietas ietvaros. Šlesers gan uzsver, ka no dalības izstājies nevis krimināllietas dēļ, bet gan tāpēc, ka devies politikā. Šleser un Šķēles ģimeņu firmas pagājušā gada nogalē piedzīvojušas ievērojamas pārbīdes. Tagad gandrīz visa attīstāmā teritorija, ieskaitot pasažieru termināļu īpašnieci SIA Rīgas pasažieru osta, pieder jaunai meitas kompānijai Nī Holdings ar iespaidīgu pamatkapitālu – 114 miljoni eiro. Puse kapitāla daļa pirms dažām nedēļām ieķīlātas Rietumu bankas līdzīpašnieka Leonīda Esterkina investīciju kompānijai. Viņš ir starp lielākajiem ziedotājiem Šleser partijai Latvija pirmajā vietā. Esmu pozitīvi pārsteigts, ka Vilnis Ķirsis kā mērs nenobijās no tā, ka no tik liela projekta un pieņēma lēmumu sadarboties. Es uzskatu, ka pateicoties tieši Ķirsim, šis projekts arī tiks realizēts vismaz sākuma stadijā. Vai jums ir bijusi saistībā ar šo projektu kāda komunikācija ar Šleserkumu? Viņš man vienreiz Saeimā kaut kur pārķēra un par šo projektu tā kā kaut ko prasīja un teica, ka ļoti svarīgs projekts, bet tas arī viss. Šķēleskungu? Nē, nav bijusi. Līdzīgu projektu Rīgā solītajam investors Alabārs šobrīd īsteno Belgradā ar nosaukumu Belgrade Waterfront. Tur galvenais Alabāra partneris ir Serbijas valdība, kurai projektā pieder 32% daļu. Projektam tika pieņemts pat speciāls likums, un valdība iznomāja vajadzīgo zemi investoram uz 99 gadiem. Projekts izsauca belgradiešu protestus, kas gan to neapstādināja. Arī Latvijā projekta attīstībā jau nodibināta kompānija Riga Waterfront, kurā Arābu investors būs līdzīpašnieks. Rakstiskā atbildē norādīja Riga Port City. Vienlaikus uzsverot, ka jaunā kompānija nebūs zemes īpašniece. Biznesa modelis projektam vēl topot, bet visticamāk peļņas avots būšot dzīvokļu pārdošana. Projekta teritorija ietver arī kritisko infrastruktūru – pasažieru kuģu piestātni. Tās īpašniecei SIA Rīgas pasažieru ostu pēc ekonomikas ministrijas iniciatīvas pagājušajā septembrī piešķirts Nacionālajai drošībai nozīmīgas komerces sabiedrības status. Ekonomikas ministrs Viktors Valains gan šaubās, vai tas būs pamats valdībai īpaši pieskatīt Andrejsalas projektu, jo īstenotāji būs citi uzņēmumi.
Viņš gan uzsver, ka vērtētas tiekot visas trešo valstu investīcijas. Viennozīmīgi tas tiks vērtēts tajā brīdī, kad sāksies kādas reālas investīcijas. Šobrīd šis ir tikai tādi nodomu protokoli, kas parakstīti. Īsti jau nav saturiski pagaidām vēl ko vērtēt. Tā kā līdz brīdim līdz tam nonāksim, tad arī varēsim vērtēt tālāk. Tomēr līdz šim lielākas bažas par projektu radījusi nevis vieta, bet gan investora saiknes pret Latviju agresīvu noskaņotās valstīs. Līdzīgu krasta apbūves projektu Alabārs turpina arī Baltkrievijas galvaspilsētā Minskā ar nosaukumu North Waterfront. 2022. Gada vidū, dažus mēnešus pēc tam, kad no Baltkrievijas teritorijas Krievu armija iebruka Ukrainā, Alabārs draudzīgi tikās ar Baltkrievijas diktatoru Lukašenko. Jūsu ekscelencē, liels paldies par laiku, ko man veltāt, un liels paldies par īpašo viesmīlību nevis kā pret vienkāršu viesi, bet kā pret draugu un brāli. Tas vienmēr aizkustina. Tā viesmīlība ir tāda nosacīta, jūs jau sen esat faktiski Baltkrievijas pilsonis un dzīvojat te. Kariņš viesojās pirms kāda laika Minskā un tikās ar Lukašenko. Tas bija pirms kāda? Jā, 19. Gadā viņi sāka projektu, jā, bet viņa būvēja tā vienkārši mājas un viesnīcas. Tas jau nav projekts saistīts ar kaut kādām tur militārām industrijām. Savukārt 2021. Gadā Alabārs ticies ar Čečenijas diktatoru Ramzanu Kadīrovu, arī viņu saucot par brāli. Bažas par investoru attiecībām ar agresīvajām kaimiņu valstīm pauž vairāk Rīgas domas deputāti no progresīvo frakcijas. Vēl nesen mēra amatā bijušais Mārtiņš Staķis saka, ka Rīga Port City projektu arī viņš ir atbalstījis, taču tagad piesaistītais investors licis pabrīnīties. Es pats pirms gada arī Francijā, kad bija izstāde par šo projektu, biju klātsoši, kā viņu prezentē. Cits jautājums ir, kāda ir izvēlēts šis investors. Šādu investoru es neatceros Francijā. Es noteikti pirms parakstītu šādu nodomu protokolu šādu investoru no sākuma būtu veicis šādu veidu izpēti. Tas, ka Ķirsis ar viņu spiež roku, pēc tam, ka viņš spiež ar Lukašenko, jūs prāt neizstāst labi? Nu, parasti šādas lietas izpēti pirms to dara. Nu, es teikšu tā, ka tanī brīdī, kad ka mums bija šīs te sarunas, ja, mēs teiksim tā, konsultējāmies ar dažādām iestādēm, un ņemot vērā, ka sankciju sarakstos nav un varbūt kaut kādas, nezinu, mūsu strateģisko partneru Ukraiņu, teiksim, kaut kādu pret viņiem vērsto agresiju slavināšanu arī tā kā nav konstatēta, bet jebkurā gadījumā, ja tas tā notiks, ja mēs kaut ko tādu redzēsim, mēs jebkurā gadījumā paturam tiesības atkāpties no šī te memoranda. Savukārt Riga Port City aicina Minskas un Rīgas projektus nesaistīt, jo Minskas gadījumā projektu veicot apvienoto Arābu Emirātu valdības kontrolēta kompānija MR Properties, kuru Alabārs pārstāv. Savukārt Rīgā investīcijas būs no Alabāra privātās kompānijas. Jebkurās klātienes sarunās Alabāra kungs vienmēr ir bijis pret jebkuru agresiju. Viņš ievēro apvienoto Arābu Emirātu valdības politiku, ciena un ievēro valsts, kurā veic savas privātās investīcijas likumus. Kā lielākais privātais apvienoto Emirātu nekustamo īpašumu attīstītājs, Alabārs ir atsaucies Latvijas valdības, Latvijas prezidentu un Latvijas investīciju un attīstības aģentūras vairāk kārtējiem aicinājumiem apvienoto Arābu Emirātu uzņēmējiem ieguldīt Latvijā, un šie ieguldījumi būs strikti saskaņā ar Latvijas likumiem. Detalizēts jautājums par nacionālās drošības aspektiem saistībā ar Andrejs Elis projektu LTV vaicāja Valsts drošības dienestam. Tas atbildēja, ka minētā situācija VDD ir zināma un dienests turpina tās vērtēšanu atbilstoši savai kompetencē.